Pēteriks Riks piedāvā Powers Court ūdenskritums. Opa, čiu, riu, 4-2, 7-2, audzē zīv. Kā jums iet un ko jūs dar? Šodien mēs atkal esam kaut kur ieradušies. Esam ieradušies, atbraukuši uz Powers Court ūdenskritumu. Šis ir otrs augstākais ūdenskritums Īrijā. Un viņš sasniedz 121 metrā augstumu. Tas ir apmēram 65 reizes augstāk pa mani. Re, kāds skaists skats paveras uz kalniem. Nu, iesim iekšā, skatīsimies, kas tad te notiek. Re, kāda cilvēka baigo busiņi ieradušies. Tur fonā mums ir bufete. Es gribu kafiju. Kafiju? Jā. Gribas kafiju. Nu, tad ejam padzert kafiju. Tā, kas mums te labs notiek? Uz ūdens krituma aiziesim vēlāk. Nu, re, cilvēki atpūšas pilns ar galdiņiem. Tā kā droši arī paši savu pārtiku varat ņemt līdzi. Te viņi būs, kur uztaisīt. Iesim. Nu, re, tur man fonā var redzēt to ūdens kritumu. Aiziesim, paskatīsimies, ko to mums te garšīgi piedāvā. Margarita, fish and chips, un dažne dažādāki saldumiņi. Te kaut kur vajadzēja būt labierīcībai. Arī bērniem ir, kur spēlēties, tā izskatās. Labierīcība ir. Viss ir izdarīts. Varam doties tālāk. Pievērsiet uzmanību, kā te miskasts ir. Baigās smukās sēnīts. Ieja šai vietā maksā 6,50. Varbūt būs par daudz, citam par maz. Bet nu viņam kaut kāda naudiņa arī vajag, lai šo vietu uzturēt. Jūs redzēt, visur ceļi sataisīt. Posteri, galdiņas, lai atjaunot. Playgrounds, bērnu rotaļlaukums. Tur zemē vēl viens rotaļlaukums ir. Tiem visiem vajadzīga naudiņa. Opa, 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 opa. Un te viņš pavarās. Skaistais ūdenskritums. Mūžīgie skaistie apstādījumi. Opiņā. Ozols. Kļava. Te starp citu arī ir staigājumā vieta. Tu te var droši pastaigāt valkveis, nē? Oh! Jo, haidī! Tāds skats. Pavarās no šejienas. Super! Es jau te esmu, man liekas, trešo reizi. Jā, divas reizes jau bija bijis. Šoreiz ierakst, šoreiz taisu video. Pagājušā reize es uzkāpu arī tur augšā. Šoreiz nezinu, skatīsies, kā sanāks. Varbūt arī neuzkāpšu. Re, kāds skujkoks. Milzens. Resns stumbrs. Tur vēl viens tāds. Re. Šis ir viens milzīgs koks, ne? Paskatās. Te četri tādi, Pēter, nepietikt, lai viņi apkamtu.
milzenis. Tā 4 metri vismaz apkārt metrā. Šeit smarta žo pēc gaļiņām. Cilvēki gaļiņas cep. Re! Dūma visur kūp. Cilvēki pikniko. Te zīmē uzmanību. Nekāpt tuvu ūdenskritumam. Jo tur var būt slidīgi. Un beigas var būt dramatiskas. Super! Tāds plašums. Visapkārt. Labi, ejam tālāk. Opiņā! Nu jau esam pienākuši daudz tuvāk. Tā šeit izskatās 120 metru aug. Mērķis ir nokļūt tur. Oj! Tuvu. Kāpjam, kāpjam. Te smidzinu mazs lietiņš. Slapjā akmeņi. Mēs esam nonākuši zem paša ūdenskrituma. Baigais skats. Kā teikt, skats par ugli. Un tagad uzkāpsim viss ekstrēmākajā kā vietā. Kas te bļauj? Tas ir šeit. Jācer, ka kurps neslidēs. Ovā! Ovā! Te vējš pūš! Ovā! Jācer, ka galva tagad nenoreips. Ja nāksies atapties tur tajā mazajā dīķīti, kas man zem kājām. Ja ko manējā lauvēm nofačēs mani? Super! Super skats! Viņš kājas trīts, negribas nokrist lejā. Labi, jāmēģina tagad kaut kādā veidā tikt atpakaļ. Opā! Nav tik grūti, es jau esmu meistars uz šito. Ovā! Bērnībā bija labs treniņš, staigājot pa žogu malām. Re, kāds te oranžs ūdens. Ovā! Vien jau tālāk. Ūdens kritums aizplūst. Uz vietējo upi.
viss. Ekspedīcija ir nolēmusi pakļaut sevi riskam un kāpt augšā pa kalnu, lai redzētu un noķertu šodien pēc iespējas foršāku skatu. Aiziet, kāpjam! Nu jau esam pakāpuši kādu 40 metri augstumā vismaz. Var jau viss redzēt. Priežu mežus tālumā. Forši. Skaisti. Un plānojam kāpt tur augšā līdz turienai. Oho, mans GoPro! Nu ko, kāpjam augstā, kāpjam nepadodamies. Esam gandrīz jau līdz mērķim. Nu beidzot, esam nonākuši augšā. Tāds te fantastisks skats pavaras. Tur jūs varat redzēt ūdens kritumu. Un lejā būs jākāp tālu, tālu. Es jums tūlīt var parādīt mazos Lego cilvēciņus. Reiku, tur ir tālumā mazie Lego cilvēciņi. Varbūt sanāks pievilkt. Opa! Kas viņiem tur ir? Ņamiņa kaut ko. Šī dzīve ir kā rožu lauks. Tikai ar vienu noteikumu. Ja tu savu slinko pakaļ izvelkt no mājām un dodies dabā. Īrija tiešām ir viena skaista valsts. Te ir ļaut ļoti daudz ko redzēt. Un to jūs arī redzēsiet turpmāk manos video. Paldies par skatīšanos. Paldies, ka biji kopā ar mani šajā video. Un tad jau... Un tad jau tiekamies kādā no nākošajiem maniem video. Paldies, kungs un kundzes. Tiekamies!